Satraukumu par kompānijas Air Baltica pirmā pusgada finanšu rādītājiem pastiprināja Igauņu aviācijas eksperta Tomasa Petersona kritika, ka uzņēmums it kā finansiāli tuvojoties sabrukumam. Tiesa šiem apgalvojumiem nepiekrīta ne finanšu nozares eksperti, ne arī pati kompānija. Un šorīt plašāk runāsim par to, kāda ir Air Baltica finanšu situācija, ieceras iegādāties jaunas lidmašīnas un izveidot jaunas apkalpes bāzes, arī par lidojumu drošību un reisu ierobežojumiem. Intervija ar Air Baltica prezidentu un izpilddirektoru Mārtiņu Gausu, kurš mums pievienojas studijā. Jā. Good morning. Labrīt. Let's start with the geopolitical context and the flight safety. Flights to Tel Aviv have been cancelled until 1st of September. Are there any plans to reopen them again? First of September? As soon as it is safe, we will fly to Tel Aviv, mēs atkal lidosim uz Tel Avivu. Bet šobrīd mēs katru dienu izvērtējam situāciju un tad pieņemam lēmumu, kurus lidojumus mums ir jāatceļ, jo situācija šobrīd nav droša. Un kamēr tā nav droša, Air Baltica nevar lidot. Tātad vēl ir iespēja, ka tiks atvērts. Pagaidām mēs esam to atcēluši uz 1. septembrim, un, protams, ir situācija mainīsies, mēs atkal lidosim. Bet šobrīd mēs to uzskatām par nedrošu. Tātad uzņēmums ir elastīgs šajos lēmumos, bet noteikti tam ir kāds finansiāli ietekme. What impact does it leave to kāda ir šī te atcelšanas ietekme uz uzņēmumu? Nu, tie ir vairāk 100 tūkstoši, kurus mēs nenopelnam, un pasažieri ir jātransportē caur citām lidostām, bet mēs to daram. Mums nedēļā ir 1700 lidojumu, un Tel Aviva ir viens lidojums. Jāstrādā, bet tas jāsaka liela avio sabiedrība, mums ar to ir jāstrādā. Un runājot par lidojumiem ārpus Krievijas un Ukrainas gaisa telpā, tā ir jaunā norma, jūs tam esat pieraduši. Jā, protams, tas ir papildus izmaksas, un, protams, esot blakus šīm robežām, mums ir diezgan liels traucēkums, bet pēc jau diviem gadiem, tā ir daļa no mūsu biznesa, un atkal, ja būs iespēja lidot caur Ukrainas gaisa telpai, tas nāks mums par labu, bet šobrīd tā ir vienkārši daļa biznesa. Arī nesen tika paziņots, ka Air Baltica izveidos jaunas apkalpes bāzes Tallinā un Viļņā novembrī. Un kādēļ tās ir nepieciešams un cik tas izmaksās? Tas samazinās mūsu izmaksas, jo mēs daudz lidojam no Tallinas un Viļņas, un apkalpē ir jālido uz Tallinu un Viļņu, pēc tam jālido no Tallinas uz Viļņu, un viņi vēl aizvien būs nodarbināti Rīgā, Latvijā, bet viņi varēs pārnakšņot Tallinā un Viļņā, mēs labāk varēsim lietot apkalpi, bet tur vajadzēs investīcijas. Nē, līdz šim cilvēki varēja palikt mājās un lidot no mājās. Līdz ar to, tas samazina sarežģītību. Līdz ar to tas neko neizmaksās. Nē, tas ir minimāls izmaksas, jo mēs ietaupām naudu, jo agrāk bija jādodas uz viesnīcu. Pati bāze jau tur ir, jo lidmašīna jau paliek lidostā pa nakti, bet apkalpē vajadzēja doties uz lidostu, tad lidot uz otru lidostu. Un, ja mums ir cilvēki, kas ir pastāvīgi bāzēti šajās vietās, tas ietaupa naudu. Vai jūs esat aprēķinājuši tik daudz naudas? Jūs ietaupīsiet? Nē, no galvas nepateikšu, bet tas ir pietiekami ievērojami skaidrs, jo mums ir vairāk lidmašīnas gan Tallinā, gan Viļņā, un mēs visās bāzēs arī augsim. Mēs arī lasījām, ka būs pagaidu bāzes Eiropā, Briselē, Minhenē, Vīnē. Vai... Jā, mēs tātad gatavojamies sastrādāties ar Lufthansa Group, ar kuru mums ir ilgtermiņa līgums, un mēs domājam, kā optimizēt izmaksas arī jau nākamajā gadam. Un runājot par ikdienas darbībām, par vakancēm uzņēmumā, kāda ir situācija, vai jums ir nepieciešams vēl darba spēks, kādā līmenī, vai jūs pilnībā aizpildījuši visu darbu vietu? Ne, pilnībā neesam aizpildījuši visu. Mēs pasūtījām 10 jaunas lidmašīnas, tātad mums kopā būs 100 lidmašīnu 2030. Gadā, un, protams, visām šīm lidmašīnām vajag apkalpi un darbiniekus. Un līdz 2030. Gadam mēs
potenciāli 6000 500 darbinieku. Tas nozīmē, ka mums vēl vien ir jāpiesaista vēl 2000 darbinieku. Un tas viss ir darbs, kas turpinās. Un mēs mēģinām atrast darbiniekus visos tirgos. Un mēs varam, protams, mēs esam Latvijas avio sabiedrība. Tas ir jāņem vērā, bet visi eksperti nav pieejami šeit. Jūs minējāt, ka jūs esat pasūtījuši jaunas lidmašīnas, vai jūs pirksiet vēl, vai tas pagaidām ir viss? Šobrīd tas ir viss, ko mēs varam iegādāties, bet mums ir tiesības iegādāties vēl lidmašīnas, un nākotnē mēs tās iespējas izmantosim. Un vai tas nozīmē, ka jūs varēsiet paši veikt visus lidojumus ar savām lidmašīnām? Bija plāns to darīt jau šogad, diemžēl tas neizdevās, un šobrīd prognoze par dzinēju trūkumu ir 1-2 gadi, kad tas beigsies visā pasaulē. Un laiku pa laikam, kāda cita līdzsabiedrība mums litos, šajā vasarā situācija ir daudz labāka, bet tuvāko 2 gadu laikā mēs varētu to vēl redzēt, bet tā situācija normalizēsies. Un runājot par lidmašīnām, aprīkojumu, jūs esat izmēģinājuši Starlink internetu, bet kad tas tiešām būs pieejams pasažieriem? Tātad šī gada pēdējā ceturksnī mēs gaidām Eiropas aviācijas drošības apstiprinājumu, ka mēs varam lietot šo Starlink internetu, un kad mums būs atļauja izmantot Starlink savās lidmašīnās jau nākamā gada sākumā vai šī gada beigās mēs varēsim to piedāvāt pasažieriem. Tātad jums nav jāatbilst vairs nekādiem kritērijiem, ir tikai tehniskā procedūra. Jā, mums vajag atļauju tātad ievietot šo internetu mūsu lidmašīnās. Bet, ja mēs kaut ko mainam, lidmašīnā vienmēr vajag atļauju. Aircraft maintenance and parts is this a significant obstacle to be to better performance and results. Kā jums veids ar lidmašīnu apkopi? Air Baltic ir viens no retajām aviokompānijām, kas var veikt pats savu lidmašīnu apkopi. Mums arī ir tehniskā akadēmija, kurā mēs piesaistam cilvēkus, strādājam kopā ar universitātēm, un rezerves daļas arī ir jautājums, kurā mēs skatāmies, kā mēs to varam uzlabot situāciju nākotnē. Tātad tieši šīs Airbus lidmašīnas ir tās, kurām ir visvairāk detaļu, līdz ar to tur jāiegūt lielāks darbs. Mums jāsaprot, kā mēs varam nodrošināt, ka mums ir pietiekami daudz rezerves daļu. Un vēl aizvien industrijā ir grūtības atgūties pēc Covid krīzes, līdz ar to tādēļ nav dažu dzinēju. Bet industrijā mēs skatāmies, ka pēc gada vai diviem situācija būs labāka. Un runājot par finansiālo situāciju, kāda ir iemesla zaudējumiem, gan 89 miljonu apmērā pirmajā šī gada semestrī, ja mēs salīdzinām ar to pašu situāciju pagājušajā gadā, zaudējumu nebija. Jā, kad mēs uzrunājam investors mūsu mājaslapā, mēs ļoti detalizēti izskaidrojām, kāda ir šāda skaita rādās, ar mums bija rekordu. So the airline is growing, ieņēmumi, but we also showed the net result EBITDA was 88.8 million, and we explained the details where this comes from, and it is mainly paper losses, so it's not cash, it is, for example, the exchange rate of the dollar, it's a revaluation, it is a write-off, a depreciation of engine maintenance, so these things were explained, and the result of this result, of these record results we showed, including this net result, was that the bond price of Air Baltic went up. Un, principā, kā tika skaidrot šajā dokumentā, ka arī obligācija cena gāja augstāk, un mēs esam diezgan apmierināti. Bet, diemžēl, kad parādās vārds zaudējumi, cilvēki uzreiz to skatās negatīvi. Air Baltic veids ļoti labi, mums ir rekord augsti rezultāti. Un, ja obligācija cena iet uz augšu, tā ir labākais pierādījums, ka mums iet labi. When par obligācijām mēs runājam diezgan daudz, par 340 miljoniem vērtībā un ar vēsturiski augstākajiem procentiem, 14.5%, vai šī augstā cena atmaksāsies? Payments that airline has to pay every year vai for tas, this. So we pay about 50 million euros for the bond every year.
That's the price. We just last week paid also to the Latvian state a couple of million because we pay every quarter the interest rate. The bond is priced very high at the moment, it's very good. People believe that Air Baltic has no problem paying it, otherwise the bond price would go down. So we are very positive about it because we make a total this year of income of 750 million. And this income comes only from passenger tickets and we are paying with this 50 million in interest. The interest rate is high, but it is calculated in our business plan with that high interest rate. If we go further on the financing, on the IPO, which aspektu, we are planning, we're going to refinance this bond in the future with a bond with less interest rate. But we're very happy that we were successful placing it, and we are growing, and in the future we will be repaying the bond every quarter, but we will also refinance the bond in the future. How does this bond, these millions, this money is actually working but for the company. Šīs obligācijas, šie miljoni, so kā tie strādā uzņēmuma labā, for paplašanāšanās iemesliem vai stabilizācijai, kāds tiek izmantot šī nauda. No šiem 340 miljoniem mēs maksājām 200 miljonus veciem obligāciju turētājiem, un pārējais paliek nākotnes izaugsmē. Piemēram, iegādājoties lidmašīnas, un vienmēr ir šis arguments, ko mēs dzirdam, ka nodokļu maksātājs maksā par Air Baltic. To Air Baltic money the last time nodokļus, that the taxpayer paid was in the COVID time. Today Air Baltic is paying taxes, Air Baltic is paying interest for the bond, and overall the growing company, the largest Baltic airline now, is a positive business for the Latvian state. But if when I read the media, I always think somebody is paying for us. We are using the money which we make from passenger tickets, and with that we are paying all the bills. This year alone, 750 million. This is not taxpayers' money, this is money which Air Baltic pays to run its business. You also mentioned plans about IPO, so I understand there is no question anymore about if. Plāniem par jūsu sākotnēju publisko piedāvājumu, tas vairs nav vai, bet kad? Jā. In the future solve this and it was decided that we would go in the future for an IPO. Nākotnē, now we are in the preparation for an IPO with everything which you need to do. But we have not announced the date of an IPO. This has not happened yet. But we are preparing and when we can say more about it then we will, but currently we are in this preparation phase. Maybe it can be tas arī notiks. Vai tas varētu būt nākamgad, tas varētu būt jau šī gada otrajā pusē, bet arī tas varētu būt nākamgad. Tas ir atkarīgs no tirgiem, tas ir atkarīgs no... But Air Baltic is preparing. We also have to educate the public because everybody then can become a shareholder of Air Baltic. Bet tas ir ļoti labi, jo ja kurš varēs kļūt par Air Baltic former head of Estonian Air, Thomas Peterson, so critical about sayings about Air Baltic, about the financial breakdown, etc. That was like contrasted by you and by financial experts as well. You mentioned the company is growing and positively assessed by investors. So where is this actually come from? There's one word, it's called envy. Man liekas, ir viens vārds, un tā ir skaudība. Ja jūs esat zaudējuši jau divas aviosabiedrības, par kurām jūs bijāt atbildīgi, un ja jūs dzīvojat kaimiņos valstī, kur ir lielākā aviosabiedrība, gan Baltijā, gan Igaunijā, mēs principā esam nacionālā aviosabiedrība arī Igaunijā. Mēs esam lielākais pārdītājs Baltijā, un jums ir šis cilvēks, kurš saka, ka tas ir slikti. There was a misperception of how important we are, and if you listen to the airport, then they know how important we are in Tallinn. Because Air Baltic, without Air Baltic, it would be very difficult to access Estonia. We fly already 25 routes from Estonia. Cancelled announcements affect Air Baltic. Your company's prestige. Yeah, locally, of any bad news is not good for you. But if we look at Air Baltic, then I think we've gone through a lot of difficulties.
times. Today we go for new record results. Grūtiem laikiem mēs sasniedzam jaunus rekordus. Mēs transportējam miljoniem pasažieru. Mēs vairāk nekā pusmiljonu pasažieru pārdzējām uz Igauniju. Nekāds vēlas kritizēt Air Baltica un Latvijas nacionālo aviosabiedrību ir Eiropas veiksmīstās. Jākmēr jāskatās pašiem uz savām mājām. Un, ja gadījumā ir kāds, kuram nav padevies biznesu, iepriekš nevajadzētu kritizēt citas aviosabiedrības, kas ir veiksmīgas. Tātad ir šī lielā skaudība, jo līdz galam netika izprasti finansiāli rezultāti, varbūt viņiem arī tādēļ neveicās. Mēs jau publiski to esam skaidrojuši, visu to var uzmeklēt arī internetā, ka līdz galam šīs apratnes nebija. Nu, mēs ceram, ka viss klāsies labi ar visiem plāniem, un paldies, ka veltījāt laiku šodien, lai paskaidrotu to mūsu skatītājiem.